Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Lūkas evaņģēlijā 18. Nodaļā no 9. Līdz 14. Pantam. Dažiem, kas sevi uzskatīja par taisniem, bet pārējos nicināja, Jēzus stāstīja šādu līdzību. Divi cilvēki ienāca templī Dievu lūgt. Viens bija farizejs un otrs muitnieks. Farizejs nostājies savrup, lūdza tā: Dievs, es tev pateicos, ka neesmu kā pārējie cilvēki, laupītāji, ļaundari, laulības apgānītāji vai arī kā šis te muitnieks. Es gavēju divreiz nedēļā un dodu desmito tiesu no visa, ko iegūstu. Bet muitnieks, attālāk stāvēdams, neuzdrošinājās pat acis pacelt uz debesīm, bet sitot sev pie krūtīm sacīja: Dievs, esi man grēciniekam žēlīgs. Es jums saku, šis nogāja savās mājās attaisnots, bet tas otrs ne. Jo katrs, kas pats sevi paaugstina, tiks pazemināts, bet kas sevi pazemina, tiks paaugstināts. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Šodienas pārdomu teksts aicina aizdomāties par tematu, kas bija aktuāls ne tikai Jēzus laikā, bet tāds joprojām ir arī mūsdienās. Un proti, kādēļ gan ir tā, ka dažu cilvēku attiecības ar Dievu neizbēgami ietver citu cilvēku nicināšanu? Kādēļ ir tā, ka ir cilvēki, kuriem kaut kādu iemeslu dēļ ir svarīgi pozicionēt sevi kā ticīgākus, pareizākus, labākus par pārējiem? Šī temata, šī jautājuma nemainīgā aktualitāte cauri laikiem visticamāk ir saistīta ar cilvēka psiholoģisko un garīgo briedumu un no tā izrietošajiem domāšanas un rīcības modeļiem. Un tā kā katrs cilvēks, piedzimstot šajā pasaulē, savu garīgo ceļojumu sāk nosacītā nulles punktā, tad attiecīgi ik viens no mums ir pakļauts dzīves laikā šādam riskam un kārdinājumam. Īstenot savu ticību, savas attiecības ar Dievu, caur citu cilvēku nicināšanu. Tāpēc ir vērts ar Jēzus līdzības palīdzību šajā problēmā mazliet iedziļināties. Galu galā viens no šīs līdzības personāžiem taču nogāja savās mājās attaisnots, bet tas otrs ne. Jo katrs, kas pats sevi paaugstina, tiks pazemināts, bet kas sevi pazemina, tiks paaugstināts. Un droši vien tas varētu būt viens no pirmajiem pragmatiskajiem jautājumiem, ko varētu uzdot pēc šīs līdzības izlasīšanas. Ko tad Jēzus šeit domā ar sevis paaugstināšanu vai pazemināšanu? Būtu labi to saprast, lai zinātu, no kā izvairīties vai uz ko tiekties. Turklāt ir būtiski pamanīt, ka tieši citu cilvēku nicināšana bija iemesls farizeja
neattaisnošanai Dieva priekšā. Taisnošana jaunajā derībā, kā zināms, ir sinonīms pestīšanai. Tātad viens no līdzības cilvēkiem Jēzus skatījumā piedzīvoja pestīšanu, bet otrs ne. Taču, ja ir taisnība apustulim Pāvilam, kad viņš saka, esam pārliecināti, ka cilvēks tiek attaisnots ticībā, neatkarīgi no bauslības darbiem, tad jau iznāk, ka līdz cilvēku nicināšana vai nenicināšana kaut kādā veidā izsaka cilvēka ticību vai neticību. Attiecīgi no Jēzus teiktā var secināt, ka cilvēkam, kurš nicina citus, nav glābjošās ticības, nav paļāvības uz Dievu. Izrādās nopietna līdzība, kas ne tikai tā virspusēji skar cilvēku savstarpējās attiecības, nu tur nicina, nenicina, kāda starpība. Nē, nē. Šī līdzība aicina domāt par savu eksistenciālo stāvokli Dievu priekšā. Vai man ir tāda ticība, kas var man glābt? Savādi taču abi līdzības personāži apzinās sevi esam attiecībās ar Dievu. Abi ir reliģiozi, abiem ir zināma veida garīgi pārdzīvojumi, abi praktizē reliģiskus rituālus. Tātad te nav runa par daudziem, varbūt ikdienā tik ierasto un ērto dalījumu, ticīgais un neticīgais. Šeit izskatās abi ir ticīgie. Tātad runa drīzāk ir par ticības saturu, ticības kvalitāti. Pirmajā pietuvinājumā liekas, nav pat šaubu, kurš šeit ir patiesi ticīgs cilvēks. Protams, tas, kura ticība ir dedzīga, kura skaidri izpaužas noteiktā rīcībā, vai cilvēks, kurš ikdienas lūdz Dievu, gavē divreiz nedēļā, ik mēnesi dod desmito tiesu no visiem saviem ienākumiem. Turklāt, nav laupītājs, ļaundars, laulības apgānītājs. Vai tad šāds cilvēks nebūtu saucams par patiesi ticīgu? Kurš gan vēl tāds varētu būt, ja ne šāds cilvēks? Varētu pateikt, dodiet mums vairāk tādus cilvēkus. Patiesībā arī pats farizejs bija diezgan apmierināts ar sevi. Dievs, es tev pateicos, ka neesmu kā pārējie cilvēki. Laupītāji, ļaundari, laulības apgānītāji vai arī kā šis te muitnieks. Turklāt, drošības labad mēs redzam, viņš ir pagājis mazliet nostāk. Gluži kā to dara gaišās drēbēs ģērbies cilvēks, kurš nevēlas, ka viņam trāpa kādas netīras šļakat. Gaišs cilvēks, dievbijīgs cilvēks, cilvēks, kurš cenšas, kurš pienācīgi gādā un rūpējas par savu reputāciju, gan savās, gan dieva, gan līdz cilvēka acīs. Nu, vismaz to acīs, kura viedoklis viņam rūp. Un tur tālāk no farizēja, templī stāv muitnieks. Patiesībā ar to viss jau ir pateikts. Muitnieks. Nekādi papildus apraksti un skaidrojumi tajā laikā nav nepieciešami. Ko gan var gaidīt no viena cilvēka, kurš sadarbojas ar nīsto apspiedēju varu? Kurš pats no savas tautas ievāca okupantu uzliktos nodokļus?
un turklāt pamanās uz ļaužu rēķinu iedzīvoties? Vai šādam cilvēkam vispār jau kas ir svēts? Un pats fakts, ka viņš ir ienācis templī, jau ir pierādījums viņa atkrišanai un bezdievībai, droši vien atnācis izrādīties. Kā vispār zeme vēl tādu nes? Tādus ne tikai no tempļa, no valsts būtu jāpadzen. Un tāds vēl uzdrošinās stāties Dievu priekšā. Liekas, viss ir skaidrs. Bet es jums saku, šis nogāja savās mājās attaisnots, bet tas otrs ne. Jo katrs, kas pats sevi paaugstina, tiks pazemināts, bet kas sevi pazemina, tiks paaugstināts. Absolūti neticami, kā raugoties uz šiem diviem cilvēkiem, var izdarīt tādu secinājumu. Secinājumu, kas ir diametrāli pretējs tam, kā uz lietām raugās un kā tās vērtē lielākā daļa, pat jāsaka absolūtais vairākums sabiedrības. Ja tur būtu tautas nobalsošana par to, kurš no viņiem nonāks debesīs un kurš ellē, tur būtu pilnīgi skaidrs balsojums. Farizejs uzvarētu. Vai tiešām Jēzus redz ko tādu, ko nepamana pārējie? Jā. Un līdzības ietvaros mums tas arī tiek parādīts un paskaidrots. Un paturēsim prātā vēlreiz, ka runa šajā līdzībā nav tikai par cilvēku savstarpējām attiecībām. Kurš kuram patīk, kurš kuru nicina. Nē. Runa ir par to, vai un kuram no šiem diviem cilvēkiem piemīt glābjošā, attaisnojošā ticību un paļāvību uz Dievu. Farizejs savu lūkšanu iesāk ļoti skaisti. Kā patiesībā droši vien daudz no mums, ļoti bieži arī šeit, dievkalpojumā, ar pateicību. Ar pateicību Dievam. Dievs, es tev pateicos. Taču, par ko viņš pateicis? Ka neesmu kā pārējie cilvēki. Redziet, lūkšana, kā to zinām paši no savas pieredzes, ne jau vienmēr ir konkrēti lūgumi. Daudz biežāk tā ir varbūt tāda pat vispārīga saruna ar Dievu, kurā nereti pietiekam daudz vietas, mēs atvēlam arī tādai pašrefleksijai. Pārdomām par sevi, sevis izvērtēšanai, kāds es esmu, kā man iet. Nevienmēr šīs pārdomas mēs zinām pavada tās labākās izjūtas. Tieši otrādi. Mēs apzināmies un redzam savas vainas, savas nepilnības, vājumu, varbūt pat ļaunumu. Jūtamies pietiekami slikti ar to. Kā tāds, varbūt nedaudz pārspīlēts, bet ļoti uzskatāms piemērs, iespējamam pārdzīvojumam varētu būt 38. Psalmā rakstītais, kur autors saka, mana vaina aug pāri par galvu, kā smaga nasta grūta tā man. Sastindzis es un gauži satriekts, vaidu, mana sirds brēc. Kungs, tavā priekšā visas manas alkas, manas nopūtas tev nav apslēptas. Sirds man dauzās, spēks mani pamet, acu gaisma arī tā jau prom. Tā grēka apziņas nasta, tā savas nepilnības apzināšanās var izrādīties pārāk smaga nasta, pārāk sāpīga pieredze, lai ar to konfrontētos. Bet vienlaikus
ja mēs no šīs pieredzes nenobīstamies, tas var kļūt par vienu lūzuma punktu cilvēka garīgajā izaugsmē. Jo tieši spēja pieņemt realitāti, spēja pieņemt patiesību arī par sevi, ir garīgās izaugsmes tāds lakmus papīrs. Bet, diemžēl, ļoti bieži notiek, ka tajā brīdī, kad mēs sajūtamies konfrontēti paši ar savu vājumu un vainām un deformācijām, cilvēki nereti mēdz aiziet vieglāko ceļu. Tā vietā, lai konfrontētos ar savu grēku, lai uzņemtos atbildību, cilvēks atrod kādus citus, kuriem šķiet iet vēl sliktāk, kuri ir vēl sliktāki par mani. Tā arī šeit. Bailēs no Dieva soda. Farizējs metas sevi salīdzināt ar citiem. Dievs, es tev pateicos, ka neesmu kā pārējie cilvēki. Laupītāji, ļaundari, laulības apgānītāji, arī kā šis te muitnieks. Tas būtu tā, it kā farizējs teiktu, Dievs, nu man jau varbūt arī ir kādas nelielas nepilnībiņas, taču salīdzinājumā ar pārējiem. Tev neliekas, ka tev tā pamatīgāk būtu jāpievērš šitam muitniekam? Nu, klīst te tāds viens nopietnas grēcinieks pa pasauli. Nu, es jau vēl tā, man jau, nu, tur šis tas tikai. Farizēja domāšanas modelis ir ļoti bīstams. Tas paredz, ka es esmu labs Dieva priekšā tikai tik ilgi, kamēr varu atrast kādu, kurš ir sliktāks par mani. Un tad es tādus arī meklēju. Bet mēs saprotam, šādas attiecības ir neveselīgas, jo to dinamika vienmēr būs atkarīga no kāda trešā, kuram turklāt pēc noklusējuma jābūt sliktajam. Nespēja veidot divpusējas attiecības, tiešas attiecības, vēlēšanās par katru cenu iesaistīt tajās kādu trešo, liecina par nespēju līdz galam būt godīgam. Šādās trīs stūrveida attiecībās vienmēr pastāvēs manipulēšanas un tādas demonizēšanas draudi. Farizējs melo pats sev. Viņš manipulē ar Dievu. Viņš demonizē līdz cilvēkus. Farizējam ir viņa konkrēti priekšstati par sevi, par Dievu, par cilvēkiem. Saskaņā ar šiem priekšstatiem izdzīvot var tikai pašam sevi paaugstinot, turklāt uz citu rēķinu. Jo nekā savādāk jau tas nedarbojas. Un šie priekšstati, šis domāšanas veids, pilnīgi netraucē šim cilvēkam būt reliģiozam, sabiedriski priekšzīmīgam, jo lielākajam vairumam cilvēku priekšstati ir ļoti līdzīgi. Jautājums, vai tiešām tāda varētu izskatīties glābjošā ticība? Laikam jau ne. Vismaz Jēzus tā nedomā. Viņa skatījumā ir iespējams dzīvot arī ar citādākiem priekšstatiem. Citādākiem priekšstatiem par sevi, Dievu un līdz cilvēkiem. Var notikt, ka kaut kādā dzīves brīdī cilvēkā ir noticis iekšējs lūzums un pavērsiens, kas ir izmainījis viņa izjūtu un attieksmi. Un lai arī ārēju redzamu augļu un pārmaiņu vēl nav, šis cilvēks
savā garīgajā attīstībā ir ticis nedaudz tālāk nekā tas, kura ārējie rādītāji šķietam izskatās daudz labāk. Jo tas ir kaut kas iekšējs. Šai ticībai piemīt tāda iekšēja kvalitāte. Un tieši tāpēc Jēzus izvēlējās muitnieka tēlu. Jo ārēji no reliģiskā un sabiedriskā viedokļa pilnīga katastrofa. Taču iekšēji. Iekšēji var izrādīties nozīmīgas, fundamentālas pārmaiņas piedzīvojis cilvēks. Un ja tajā brīdī, kad abi šie dievlūdzēji stāv blakus, būtu jāizdara vērtējums, ir pilnīgi skaidrs. Šis nogāja savās mājās attaisnots, bet tas otrs ne. Ar ko tad muitnieka ticība, jeb viņa attiecības ar Dievu, atšķīrās no farizēja piekoptās prakses? Pamanīsim, muitnieka lūkšanā ir tikai viens vienīgs teikums. Dievs, esi man grēciniekam žēlīgs. Nekādas pateicības. Kas dažkārt vienkārši ir, varbūt, tādi glaimi. Nekādas sevis salīdzināšanas ar citiem. Tikai tu, Dievs, un es. Mans grēks pret tavu žēlastību. Nekā cita man nav. Man ir tikai mans grēks un tava žēlastība. Bet es paļaujos, ka ar to pietiek, jo es pazīstu tevi. Runājot jau pieminētā 38. psalma vārdiem, jā, esmu kā kurlais, kas nesadzird, un kā mēmais, kas nevar muti. Es tapis kā tāds, kas nesadzird, un kura mute nejaudā iebilst. Taču uz tevi, kungs, gaidu. Tu atbildēsi man, kungs mans Dievs. Lūk, varētu sacīt, tāda izskatās glābjošā ticība, dziedinošā ticība. Farizejā šādas ticības un paļāvības nebija, jo viņam vispirms nebija patiesa attiecība ar Dievu. Viņš visu savu dzīvi tā arī palika noslēgts pats sevī, aizņemts pats ar sevi. Viņš nedzīvoja realitātē, viņš ar to manipulēja. Viņš bija patvēries pats savā iedoma pasaulītē, no kuras kā no tāda bunkura centās iedarboties uz plašāko īstenību sev apkārt. Muitnieks turpretī bija atvērts. Mums nezinām iemeslu dēļ. Mums nezināmos apstākļos tas bija noticis, taču viņš bija atvērts sev, dzīvei un Dievam. Un tas nebija viegli. Kā Jēzus to apraksta, tas nebija viegli. Garīgi, emocionāli, tas bija diezgan sāpīgi. Taču kā beigās izrādījās dziedinoši. Dziedinoša atvērtība. Un viņš nogāja savās mājās attaisnots. Āmen.